Ir klāt rudentiņš, un beidzot pienācis laiks studijai Bungie teikt ardievs viņu lielākajam mīlulim, proti Halo spēļu sērijai, un doties veidot ko jaunu, nu jau pie Activision. Bet pirms aiziešanas no frančīzes mums vēl tiek piedāvāta pēdējā viņa veidotā spēle sērijā, proti Halo Reach. Reach, atšķirībā no pagājušā gada Halo 3 ODST, ir pilna mēroga Halo spēle šī vārdu salikuma vislabākajā nozīmē. Tā mums piedāvā gan jaunu kampaņu, gan no ODST pārņemto Firefight režīmu, gan arī pavisam jaunu daudzspēlētāju režīmu un kartas. Bet vispirms parunāsim par kampaņu. Halo Reach ir prīkvēls pirmajam Halo. Tas nozīmē to, ka tā sižets risinās neilgu laiciņu pirms tiem notikumiem, kurus piedzīvojām Halo Combat Evolved. Te ir 9 gadus atpakaļ. Arī šajā spēlē tu uzņemsies superkareivis spartiešu lomu. Ties, tas nebūs ikoniskais Master Chief, bet gan elitārs spartiešu vienības ar nosaukumu Noble Team jaunākais dalībnieks Noble Six, kuram kopā ar biedriem jāpalīdz nosargāt UNSC piederošā planēta Reach no Covenant, nu tie citi planētieši, iebrucējiem. Spēles sižets šoreiz ir vienkārši saprotams un ir salīdzinoši veiksmīgi izstrādāts. Pat ja tēli nav ne tuvu tik interesanti, cik tie, kuri bija galvenie Halo trilogija. Bet tas, ka spēles sižets ir spējīgs noturēt patstāvīgu spriedzi, pat ja tiem, kuri ir spēlējuši iepriekšējos Halo, tā iznākums ir plus mīnus zināms, ir tik tiešām apsveicami. Halo Reach kampaņā ir 10 misijas, un tā ir aptuveni 7 līdz 8 stundas gara uz normālo grūtības pakāpi. Pēc statistikas tā pavisam noteikti atbilst Halo kampaņu standartam, un arī patiesībā nav tā krasa savādāk nekā tad, ko piedzīvojām iepriekšējos Halo. Bet ņemot vērā to, ka Reach ir uz jauna dziņa, tā gan izskatās, gan spēlējas daudz labāk. Nenāk par ļaunu arī tas, ka kampaņā ir jauni elementi, kas spēli padara daudzveidīgāku un interesantāku. Pirmais no tiem ir Armor Abilities, jeb kā es to nosaukt latviski bruņu uzlabojumu. Tie ir papildinājumi jau esošajam Noble Six ekipējumam, kas ļaus viņam vai nu skriet ātrāk, vai kļūt neredzamam uz kādu laiku, vai uz neilgu laiku pretnieku rindās nosūtīt hologrammu ar viņu paskatu, kas novērsīs kareivju uzmanības. Protams, visinteresantākais no bruņu uzlabojumiem ir jetpack, ar kuru palīdzību uz kādu laiciņu varēs lidināties pa gaisu un šaut pa pretiniekiem no augšas. Otrais lielais gameplay jauninājums ir kaujas kosmosā. Patiesībā sakot, kauju kosmosā, jo kampaņā tāda ir tikai viena, bet tā noteikti bija viena no manām mīļākajām spēles misijām, un šis elements nostrādāja pārsteidzoši labi. Šīs 8 stundas, kuras pavadīsiet spēlējot Halo Reach kampaņu, būs visai patīkami pavadītas. Šaujot ienaidniekiem sejā, no augšas, lidojot ar jetpacku, sitot ienaidniekiem sejā kā čaks mums to māc, un pa vidu vēl palidojot pa kosmosu un notriecot pār 10 banšī lidmašīnas, kā arī tvarstot tos sasodītos strausus, lai tikai dabūtu viena čīmenta, kurš vērts tikai 5 punktus. Kopumā kampaņa ir līdzvērtīga kvalitātes ziņā pirmo 3 spēļu kampaņām, taču tā nepiedāvā radikālas izmaiņas tajā, ko mēs saprotam ar Halo gameplay. Tas nozīmē to, ka ja tev patīk Halo gameplays, tev patīks arī Halo Reach kampaņa. Bet ja visu mūžu es to ienīdzu, tad šis režīms tos domas nemainīs. Daudz spēlētāju režīmu nudien ir lauciņš, kurā Halo pamanījies piedzīvot vislielākās izmaiņas līdz ar Reach ienākšanu. Pirmkārt, beidzot ir iespēja spēlēt Firefight kopā ar pilnībā nepazīstamiem cilvēkiem, jo šis režīms ir ticis pievienots pie matchmaking sistēmas, tāpēc nevajadzēs lūgties saviem draugiem, lai viņi pavadu laiku ar tevi spēlējot kaut kādas debilas videospēles. Bungie piesolīja, ka spēlē būs pieejams matchmaking arī kampaņai, lai to varētu spēlēt kooperatīvajā režīmā ar svešiniekiem, taču vismaz pašlaik tāds playlists vēl nav atrodams, taču tiek solīts, ka tas tur būs tuvākajā laikā. Iekš Halo Reach ir atrodams visticamāk pielāgojamākais daudzspēlētāju režīms, kas pieejams uz Xbox 360. Reach tiek pārnesti visi iespējamie daudzspēlētāju režīmu iestatījumi no Halo 3, un tie tikuši papildināti ar citiem, un pievienot arī kooperatīvajam Firefight režīmam, kurš starp citu arī piedzīvojas daudzas pozitīvas pārmaiņas. Piemēram, vairs nav tikai viens Firefight spēļu variants, bet gan vairāk, ar dažādiem uzdevumiem un iestatījumiem. Arī visiem zināmais Forge, jeb karšu rediģētājs atgriežas, un es jau paspēju paniekoties un uztaisīt šādas tādas debīlas kartas, nu, piemēram, šito mēslu. Tikai žēl, ka matchmaking nav pieejams playlists, kurā varētu spēlēt iekš lietotāju veidotajām kartēm un pielāgotajiem spēļu režīmiem. Bez kampaņas un Firefight, protams, ir arī tas daudz spēlētāju režīms, kurā tu šaujas sejā citiem Halo spēlētājiem no visas pasaules, kas ir tikpat lielisks kā iekš Halo 3.
Par ļaunu nenāk arī tas, ka bruņu uzlabojumi no kampaņas ir pieejami arī daudz spēlētāju režīmos, kā arī kooperatīvajā Firefight. Žēl, ka Halo Reach ir tikai 9 daudzspēlētāju režīmu karts, kas, salīdzinot ar tām, kas pašlaik pieejamas Halo 3, ir niecīgs apjoms. Par Halo Reach varētu vēl stāstīt un stāstīt, bet es ceru, ka jūs domu saprotu. Tā ir spēle, kur vienā kastē apver labāko no tā, ko Bungie ir darījis šo 9 gadu gaitā. Un pat ja tā ir šādas tādas problēmas, kā piemēram framerate krituma lielākās kaujās, tās atspēko pat tiešām milzīgais satura daudzums, kas atrodams Reach diskā. Halo Reach ir spēle, kur pavisam noteikti jāpamēģina katram Xbox 360 īpašniekam, un tā ir vairāk kā labi atvēt dāvanu no Bungie visiem Halo faniem. Yeah, just like that.